Simūrēsim kapsulu nākamajām paudzēm. Es nezinu, pēc 100, 200, 300 gadiem iespējams kāds to atradīs un izlasīs visu to, kas tur iekšā. Tur ir veltījumi no mūsu patroneses Evas Vāgneres Paskjē, viņas dēla un mazmeitas. Tur ir veltījums no mūsu patrona Egila Levita. Tur ir dokumenti, tur ir Vāgneru biedrības dibināšanas protokols pirms 7 gadiem datēts. Tur ir, nu, lai būtu interesantāka, Rīgas laiks un privātā dzīve. Tur ir 5 lata monētā un Starptautiskās Vāgneru asociācijas Meisens porcelāna Vāgnera medaļa. Un vēl dažādi dokumenti, un to es tagad atdošu mūsu māksliniekam Uģim, lai aizmetinā, lai tas ir droši un lai tur netiek klāt mitrums. Šis nams ir Latvijā, Rīgā vēsturisks nams, tāpēc, ka šeit pirmo reizi 1782. Gadā tika uzceltas speciāls nams teātrim. Un tas ir laiks, kad visur Eiropā dibināja teātrus kā profesionāls, kā pastāvīgs teātrs ar savu mājvietu. Un Rīgas teātrs ir viens no vecākajiem Rīgas pilsētas teātrs, kas ir šajā laikā arī uzcelts. Šis teātris un Rīgas kultūras dzīve ļoti cieši sasaistīta ar pārējās Eiropas kultūras dzīvi. Un gan mākslinieki no šejienes brauca uz citām Eiropas pilsētām, gan arī otrādi brauca uz šejienu. Un viens no tiem bija Rihards Vāgners, kurš šeit strādāja no 1837. Līdz 39. Gadā. Rihardam Vāgneram šie bija ļoti īpaši gadi, šie nedaudzie gadi, tad 2 gadi Rīgā. Viņam bija arī personīgi, zināms, grūtības ar kreditoriem, kā mēs zinām, bet šajā laikā viņš radīja ļoti daudzus darbus, kas vēlāk pieder pie, teiksim, centrālajiem Rihārda Vāgnera atstātā mantojuma. Un tas ir tieši šis Rīgas periods, kas bija ļoti ražīgs. Un mēs varam teikt, ka tieši tādēļ, ka šeit viņš strādāja šajā ēkā, mums šodien pasaulē ir tik daudz ļoti izcilu Vāgnera darbu. Šis nams tagad tiks atjaunots ar savu iepriekšējo nozīmi, bet tomēr daudz plašākā veidā, pateicoties Māra Gaiļa iniciatīvai. Māris Gailis ir ieguldījis nu, daudzus gadus sava darba, lai panāktu to, ka Rīgā, es teiktu, pēc dažiem gadiem, kad tas būs gatavs, ja? Pēc dažiem gadiem būtu šis kultūras centrs, un, kas, protams, ir bāzējās uz Rihārdu Vāgneru un viņa atstāto mantojumu. Te būs arī Rihārda Vāgnera muzejs, taču tas būs daudz kas vairāk nekā Rihārda Vāgnera piemiņas vieta. Tad, kad šis nams būs gatavs, tas būs par Rīgas kultūras magnētu, kur notiks dažādi pasākumi, kur arī veicinās jaunos māksliniekus ar stipendijām un cita veida atbalstu, kur tiks veidots tas, ko vācis sauc Gesamtkunstwerk 21, ko es varētu pārtulkot kā integrētais mākslas darbs 21. Tas nozīmē interdisciplinārs mākslas projekts, kas sastāv no dažādu mākslu veidiem, bet kuri viens otru papildina. Un tas kā ilgstošs projekts, un ja mēs runājam par ilgspējību, tad tieši šāda veida kultūras projekts, nams, plus tas, kas tur būs iekšā un to, ko šis nams radīs un atbalstīs, tas būs, teiksim, tāds Latvijas kultūras impuls Eiropas kopējā kultūras apritē. Es pateicos vēlreiz Mārim Gailim un visiem, kas šo projektu ir uzsākuši,
Un tagad mēs iesim jaunā fāzē, tagad sāksies patiešām tūlīt renovācijas darbi, un tādēļ arī šī kapsula tagad ar saturu, ko Māris Gāvis jau pastāstīja, tiks ielaista. Es nezinu, tagad pēc 200 gadiem šis tāda pamatīga renovācija notiek šim namām. Es pieņemu, ka neātrāk par 200 gadiem to kapsulu arī vēlreiz atraks un apskatīs. Un tad varēs iedomāties, kāda bija dzīve šodien, 22. 23. gada, 21. maijā.